kamera ieslēgusies ir? Kamera nav. Paskaties. Nu, tu alkajā nosiet? Jā. Tad ir? Nu? Nu, ko nu? Alis, vai? Mamma, ko? Kurniem tā esi? Šitā? Nu, un siet. O? O? Še? Tad nu, es nevaru pārāk. Kas nu, vai sešķi? Pagadīriņās. Erkā! Tas sūtiši nešķāls. Viss tas līdz var jau. Es nevaru. A kājā palīdz? Uz kuriem tu tagad iet? Aha, uz visu cenāju. Vien jau aizgāja. Kur? Alise, tu brauc nost. Pastūrē uz vidu. Jā, jā, pastūrē kājā. Tēti, palīdzies man pēc tur tik augšā. Jā, es stāvēšu, lai mugurtu palīdzēt. Re, kā mums labi senā. Aiziet. Drošāk, Erika, vajag svaru pārnest. Tad, kad tu griezies no vienas kājas, no vienas slēpes uz otru pusi pārnest svaru. Jāsajūt un jājūt ir. Erika, tā tu neiemācīties slēpot. Skaties, kā viņi ņem to sēžu virsū viņam. Paskaties apriekš. Nu, skaties. Šitā. Dibenā. Nu? Nu, ko? Te ir divi, tas ir visam lēkās, visam lēkās. Es nezinu, kā šīs ir. Nu? Davai, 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 grozies! Un tu jūti, kā slīd un pagriezies, vo? Mierīgi, te ir tik lēnā, var dobro pasties, he? Izlēkāji? Tur, kur es braucu? Tur bija krūt? Nā, šeit tās pārtrināja un šitas. Tu mauc? Es jau nav mauc, ja reiz. A kur Ērika?
Erika braukā tur. Pa trampolīnu nebraukā? Vai pa to lēno? Nē, ir vēl viens tāds, kur aizīt, gar trampolīnu. Tur, kur es aizbraucu, gar trampolīniem stokos. Tur arī kruts ir, jā. Nu, davai, davai, kustī! Slēpošanas mēģinājums divi. Šodien izbaudam distanci slēpošanu. Man sāp kāja! Tev prāvu? Saspiest, tā? Nu, jā! Tev vajag 41. Tev vajag 41. Man tev vajag... Pagaidz. Pamāc! Jā, pamāc. Jā. 31, tā, jā. Tā 32, domāju. Tev vajag 32 iedod, jā. Če? Nu, tu dados un pasaka, ka 41 tev vajag. Un tad būs šitāds. Nebūs. Nu, a kājiņām šitā te a kājām arī. Vienu kāju, otru kāju, vienu kāju un roku lietas. Vienu roku, otru roku. Jā, jā, šitā te. Vienu roku, otru roku. Un stumiet. Aiziet, aiziet, aiziet. Aiz sānos, sānos nūjiņas vairāk. Sānos nūjiņas vairāk. Tā? Jā. Tur ir kalniņš uz leju, jā. Tur toreiz tikai ar nūjām varēs. Aiziet, aiziet, tad reku mamma ar Ērika arī jau brauc tu. Aiziet, aiziet, aiziet! Aiziet, aiziet! Turies, turies, turies! Brum, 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 brum! Aiziet! Aiziet. Pagadīšu, vai meidri uzkāpjas trasē? Man te žvaigas vien. Labā! Aiziet. Nu, tev jāvalk ir? Jā. Ok, valkam. Nu? Aiziet. Turies, turies, tu, tu. Wow. Tā. Doma nūjas. Ņem. Tā. Tā. Aiziet, turamies.